Māksla ir svarīga un būtiska manā dzīvē. Un es aizvien vairāk saprotu, ka viņa aizvien lielāku lomu ieņem manā dzīvē. Tas ir viens no ierosmes avotiem, lai es varētu tālāk attīstīt to savu mākslu, ko es daru ikdienā, par ko es domāju. Un ne tikai arī savas mākslas ietveros, savu darbu ietveros sevi attīstīt un iedvesmotu, bet arī kā cilvēku, sevi kā Ingu, pilnveidot, attīstīt. Mākslai vajag telpu, un tas, pie kāda slēdziena šobrīd es nonācu, ka arī man kā mākslas pārstāvim un arī patērētājam ir šī telpa tik tiešām ļoti būtiska, un tā telpa sastāv no dažādām šķautnēm. Tā ir telpa kā vieta, kur radīt gan man kā režisoram, gan man kā aktrisei, gan arī šajā gadījumā tiem cilvēkiem, māksliniekiem, kas rada savus darbus citās jomās, citos veidos, ir vajadzīga šī vieta, kas ļoti bieži ir, nu, protams, ļoti atkarīga no konkrētā darba, ko tu dari. Citā reizē tev vajag tādu vairāk urbānu vidi, citā reizē tev vajag nolīst kaut kādā, es nezinu, meža mājā, meža būdā vai vispār bez sienām. Tev ir vajadzīga šī telpa. Tad ir ļoti būtisks vēl mākslai vajadzīga telpa, tas ir arī laiks, ko tu vari veltīt, kur tu vari atslēgties, vismaz man tā ir maksimāli no visām piena pakām, maizes, kaķu barības un nenomaksātajiem rēķiniem, ka tas ir laiks, ko es tikai veltu šim procesam. Un tad mākslai ir vajadzīga telpa, tā ir arī enerģija. Enerģija, ko gan es kā radītājs ieguldu, lai taptu tas process, lai taptu tas rezultāts. Un arī tiem cilvēkiem, kas nāk un patērē šo produktu, jeb nāk un bauda šo radīto, arī viņiem ir vajadzīga šī enerģija, lai to uztvertu, lai notiktu šī miedarbība. Un vēl atgriežoties pie mākslai vajadzīga telpa kā laiks, arī šim patērētājiem viņam jau arī ir jāatrot savā ikdienas plūdumā, savā kaut kādā šajā dzīves nogrieznī, viņam ir jāatrot laiks, ko veltīt mākslai. Un māksla tad ir tā, tad, kad ir šī laiks, telpa un enerģija šī telpa, tad vismaz es, kad arī radu kaut ko, tad es tā kā attīros no tiem rāmjiem, es viņus ieraugu, apzinos, es saprotu, ka viņi ir un viņi būs, bet es arī, jā, svarīgi ir viņus apzināties, un tad tajā brīdī kaut kā paplašinās tā telpa, aizvien lielāka, un arī es pati man šķiet paplašinos, aizvien lielāka, un jo dziļāk iet tajā visā tā dziļurbuma taisa, jo, manuprāt, tāds godīgāks un patiesāks tas gala produkts sanāk, viņš var būt dažāds, viņš var būt kliedzošs, izaicinošs, sāpju pilns, viņš var būt pozitīvs, apliecinošs, viņš var būt visāds, bet viņam ir jābūt tādam, manuprāt, spilgtam, nu, sulīgam. Ja runājam par jauno mākslas muzeju, manuprāt, viņam ir jābūt vienlaicīgi gan tādam, gan arī tādam, kurš spēj ap sevi pulcēt pēc iespējas dažādāku slāņu cilvēks, dažādāka vecuma. Un man kā jaunai mammai, es sapratu, ka viena būtiska lieta, par ko es arī domāju šajās dienās, ka, manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīgi rūpēties, lai arī šai pašai jaunākajai paaudzei jau no paša sākuma tiek piedāvāta šāda telpa, šādas iespējas arī viņiem būt daļai no šīs telpas. Jo es uzskatu, ka ja no paša sākuma tu bērnu, nu tas līdzīgi tā kā rēdienu, ja tu viņu baro ar pēc iespējas kvalitatīvākām lietām, tas, ka tur būs čipši, kolas un vēl kaut kas pa vidam, tas ir pilnīgi normāli, tu viņu nevar izolēt, bet tu viņam ieliec ļoti labus tādus kvalitatīvus pamatus, uz ko pēc tam viņš stingri varēs turēties visā savā dzīves laikā. Un kas jau pamatā ieliek viņam tādu paplašinātāku, veselīgāku skatu punktu. Tāpēc es ceru, ka tas jaunais mākslas muzejs, kad viņš būs arī ļoti atsaucīgs un piemērots šiem jaunajiem
jaunajiem, tie, kas ir tā mūsu rītdiena, mūsu turpinājums. Kāpēc arī ir svarīgi, ka ir vajadzīga šāda telpa, lai šie jaunie dažādi jomu pārstāvji varētu satikties un radīt kopīgi šo jauno, kas palīdz mums daudz tuvāk pietuvoties tam, kas esam mēs paši šobrīd, šeit un tagad.